Sveiks! Mani sauc Ainārs. Esmu uzņēmuma Overly vadītājs. Overly ir pirmā un vienīgā aģentūra Baltijas valstīs, kas specializējās papildinātās un virtuālās realitātes izstrādē. Mūs varētu klasificēt kā IT uzņēmumu. Mēs izstrādājam dažādus IT risinājumus, daži no tiem ir standartizēti, ko mēs tirgojam vairāk ārpus Latvijas, un daudz no tiem ir individuāli veidoti, kurus mēs veidojam dažādiem muzejiem, festivāliem un citām iestādēm. Kopā mēs esam 18 darbinieki, lielākā daļa strādā uz vietas. Tomēr ir vairāk, kas arī to dar attālināt. No visiem darbiniekiem lielākā daļa ir programmētāji, bet ir arī projektu vadītāji, mārketinga speciālists, produktu vadītājs, nu esam divi vadītāji. Esmu uzņēmuma vadītājs un ir arī tehniskais direktors. Šobrīd kā reizi izmēģinu vienu no mūsu risinājumiem. Viens no jaunu uzņēmuma izaicinājumiem ir tāds, ka man kā uzņēmuma vadītājiem ir daudz amatu. Un viens no tiem ir personāla daļas vadītājs. Mēs savā komandā meklējam pārsvarā C# programmētājs, kas māks strādāt arī ar Unity. Tomēr pats svarīgākais ir tavs īpašības. Un ja tev piemīt neatlaidība, ja tu mācies no savām kļūdām un pats galvenais esi pastāvīgs, tad visu pārējo var iemācīties. Overly kā uzņēmums strādā jau vairāk 8 gadus. Un īpaši pēdējos gadus mūsu uzņēmums ir audzis ar vismaz 25% pieaugumu katru gadu. Tomēr esam sasnieguši to brīdi, kad Baltijas valstis mums jau paliek par mazu. Un attiecīgi šobrīd meklējam ļoti aktīvu veidus, kā iet ārpus Baltijas valstīm. Tāpēc mēs ņemam visu to, ko mēs esam iemācījušies, pārvēršam par produktiem un mēģinam ar šiem produktiem iekarot citus tirgus. Lai to izdarītu, protams, ir nepieciešams investīcijas. Un šī ir lieta, kas ir mūsu šobrīd lielākais fokus. Ir iegūt šīs investīcijas, lai uzņēmums var ar vien straujāk augt. Šobrīd mūsu fokus ir angliski runājošie tirgi, kas ir Lielbritānija un ASV. Tomēr, ņemot vērā mūsu geogrāfisko stāvokli, mēs ļoti daudz fokusējamies arī uz Centrālu Eiropu. Galvenā klienta piesaistes metode Overly ir satura mārketings. Mēs rakstam iedvesmojošus rakstus, veidojam izglītojošus video, ko cilvēki pēcāk var atrast, izmantojot meklēšanas platformas kā Bing vai YouTube. Piemēram, pagājušajā gadā vien meklēšanas platformā Google mūs ieraudzīja vairāk nekā 1 miljons pasaules iedzīvotāju un potenciālo klientu. Parasti projekta realizācija sākas ar to, ka klients ar mums sazinās un izstāsta savu ideju. Tad nu kopīgi mēs izdiskutējam visas detaļas, lai atrastu tehniski labāko risinājumu. Kā piemēru varu minēt, nesen ar mums sazinājās viens muzejs, kurš vēlējās digitalizēt daļu savas ekspozīcijas, lai padarītu to pieejamāku saviem apmeklētājiem. Diskutējot par labāku risinājumu, mēs nonācām pie lēmuma izmantot fotogrametriju un papildināto realitāti. Tā rezultātā mēs sabildējām vairākus eksponātus, ar fotogrametrijas palīdzību izveidojām 3D modeļus un ievietojot tos papildinātajā realitātē ļāvām muzeja apmeklētājiem aplūkot šos eksponātus ne tikai fiziski uz vietas, bet arī no mājām. Es visu dzīvē vērtēju pēc tā, vai es būtu gatavs darīt šo lietu otrreiz. Un ja man būtu jāuzsāk uzņēmējdarbība no jauna, šī ir tā viena no lietām, ko es noteikti darītu. Un ar šo es vēlos iedrošināt arī tevi. Jā, tā pieredze nav tā pati vienkāršākā, bet gandrījums ir neatsverams. Tāpēc, ja tev ir kāda ideja, vienkārši sāc to darīt un cīnies par viņu.